pēc skaņas varēja konstatēt, ka ar kaisargiem arī par vēl viens uzņemes. Vēl viens, un atkal jūs. Olivars Pūnenovs sacīt. Nu, nefiksēja uzreiz, bet metiens bija no ļoti tūs distants. Savā zonā pie apmales, bet kļūdā. Uz savas zilās līnijas. Tur pavirši nospēlējām un bīstams moments. Izskatās, ka Pūnenovs atcīt atkal. Man liekas, mums pārāk sarežģīti spēlējām savā zonā, iegūst to tripu, cenšoties. Nu, tagad, teicami, nu, šeit noķēra metiens. Konrāds atcīt, tik un tā metiens. Zaudējam ripu, Slovāks pāriet uzbrukumā. Ģēloga. Uzbrukums mailē Ģēloga. Nu, te... Pūnenovs atcīt. Augstāk par vārtu pārlikni. Fominiks bija pacēlis nūju, un tas notika tieši vārtu tūmā. Tagad... Redzam, viņš arī izdarīja šo metienu atkārtoto. Jā, tiesnešiem bija ļoti viegli, tāpēc novērtēt bija pārāk augsti pacelt nūju vai nebija. Bet redzam, kā Ģēloga aizskrēja. Nu, Gundrašis. Piespēle metiens un precīzi spēlē Broņislavs Konrāds. Līdz ar to arī tā piespēle nesanāca. Un tāpēc arī nesanāca, jā. Nu, tagad... Un redzam, kā uz vārtiem izgāja, apspēlē Bet mūs aizsāk. Bet ļoti veikli nospēlē šeit ufā dzimušais Fominiks. Te atkārtojumā. Tas, jā, Fominiks. Nu. Apspēlē mūs aizsārgu. Tāds pārdrošs gājiens, es teiktu. Vainenbergs. Nu. Piespēle gar vārtiem. Cerībā, ka kāds no partneriem tur būs un vārti! Latvijas izlase gūst vārtus, meties no zilās līnijas, paskatīsimies. Tur kāds šeit, pielaboja. Pielaboja. Izskatās, ka kāds pielaboja. Jo, Miks Indrašs... Pieskārās. Pieskārās, jā, pieskārās, nogāja lejā ripa. Nogāja lejā ripa, jā, Miks Indrašs. Visticamāk viņam gūtie vārti. Lai mums jau ir zināms. Un to dar... Nē, nav vārtu gums tomēr. Vakar Slovākiem neieskaitīja vārtu mums, šodien mums neieskaitīja. Nu, var saprast arī ārt ābola sašutumu, nu, būs pretuzbrukums. Nu, ilgi aizstāvējāmies, domāju, ka tur drīzāk spēlētāji maiņa būs. Indrašis. Nu, neizdodas šodien Mikam viens pret vienu apspēlēt. Un šeit metiet Pūnenovs. Glābi komandu un ripa ir vārtos. Ripa ir vārtos. Jā, nu, tur jau vairs neko nevarēja glābt. Pūnenovs nebija kāds pārkāpums, nu redzam atkārtumā metiens, nu Pūnenovs bija izlidojis ārā no vārtsarga laukuma. Nu tā metiena brīdī tur neviena nebija, jā. Šeit varbūt varēja piesīt. Nu redzam, šeit tur bija kontakts, jā, un arī uzsita šiet tur. Vakar neskatījās mani video. Neieskaita, jā, nu tā arī, kā mēs teicām, uzsita pa nūju un Karsums tur papresingoja kopā ar Džēriņu Karsums. Tagad ļoti labs uzbrukums. Un tagad Broņislavs Konrāds izglāba komandu. Izglāba. Te nu lieliska iespēja. Izcila iespēja. Ļoti laba Karsuma piespēle. Un... Paskatīsimies vēlreiz. Mārtiņš filigrāni piespēlē, bet, nu, diemžēl, Robertam Bukartam neizdevās būt vārtus. Divi metieni, jā. Nu šeit. Nu, tas otrs sarežģītāk, bet, nu, bet tas nu vienalga. Pirmais, bet nu vienalga, jā. Piespēle, var teikt, ideāla. Tagad labi nomānīja, bet redzam, nu būs metiens. Metiens un līdz ar sirēnu gandrīz ieraidījām ripu vārtos. Tiesašiem atkal nāk tos video skatīties un salīdzināt ar laiku. Broņislavs Konrāds tur kaut ko ļoti neapmierināt rādīja. Viņam šeit likās, ka jau ātrāk bija. Jā, šeit ļoti labi Švanenberga piespēle un Daugaviņš tur vārtu priekšā. Centās darīt visu, lai ripu ieldot vārtos, bet tā aizlidoja vārtiem garām. Jau nomaiņā. Vārts priekšā, bet neprecīzi. Gunds Galviņš kaisargs. Varam Pūnenovam jāizlido no vārtiem un šeit nu, nesapratās. Nesapratāmies mēs. Ne. Nu, tad diezgan jā, pasīvi. Un... Jaunais puika iemet savus pirmos vārtus. Slovākijas izlases labā Jurais Slavkovskis. Viņam tā ir pirmā spēle izlases sastāvā. Nu, redzam, no kā tas viss paši. Sākās. Šeit Indrašs palaiž ripu tālāk. Jā, it kā ņēma, it kā neņēma. Vārtsargs izgāja. Nu, nu, man liekas, tam ir kam vajadzēja tomēr līdz galam nospēlēt šajā epizodē. Bet vārtsargs it kā arī nedrīkstē palikt. Nu, un bija viņiem laukumā vēl viens 18-gadīgs puika. Redzēja, Semjels Kņaško arī bija. Un šeit arī neveiksmīgi ripa atleca. Un, ne, tur Oskars Cibuiskis gulās ripas ceļā, bet
Nu jā, ap divi mūsu laukuma spēlētāji tā pasīvi noskatījās, kā Ivars Purnos izlido un neko nepalīdzēja savam vārtsargam. Jā, Jurais Slavkovskis guva vārtus.